Vijai Vētrai februāra sākumā apritējis 103. dzīves gads. Par indiešu dejas priesterieni dēvētā latviešu izcelsmes dejotāja, horeogrāfa un pedagoģe vēl pirms 3 gadiem savā 100-gadē kāpa uz skatuves Rīgā. Uz Latviju viņa vairs nespēja atbraukt veselības dēļ, bet dejot prieku turpina cildināt labdarības koncerta Deju Vētra dalībnieki. Galvenais uzdevums ir atgādināt par Vijas Vētras kultūras mantojumu, par viņas tradīciju, par viņas interesi par dažādajām kultūrām, par kustības un plastikas mākslu kā vienu no viskaistākajām mākslām cilvēka dzīvē, kas mūžīgo jaunību saglabā. Deju Vētrā šogad piedalās 17 dažādu stilu deju studiju kolektīvi ar vairāk kā 200 dejotājiem no visas Latvijas. Daudzi iedvesmojušies vērojot Vijas Vētras meistarklases. Viņas personība, klātiene, tas ir kaut kas īpašs. Viņa ir maza auguma, bet, kad viņa ienāk, viņa piepilda visu telpu. Tas ir tas, ko mēs visvairāk laikam mācāmies no Vijas, savu uz skatuves nodrošināt savu jaudīgu klātbūtni. Man ir Vija Vētra vienot tas, ka man arī kaut kur jau no citas dimensijas līdzi nāca tā nesaprotamā mīlestība pret Indiju. Es tikai apbrīnoju to, kādas iespējas bija tajos laikos, 50. gados, bēgļiem Austrālijā, kā viņi īstenoja savu sapni un sekoja tam un iemācījās un iestudēja indiešu dejas. Nebūdam Indijā, vēl nesatiekot skolotāju dzīvē, tas ir vienmēr neizsīkstošs iedvesmas avots par to domāt. Vija Vētra ir ļoti harizmātiska sieviete, un viņa apliecina to, ka vecums nav šķērslis, lai dejotu. Un tas ir mums visiem iedvesmi, jo uzejot skatuves, pazūd visas vainas un sāpes. Tu spēj tikai, dot, dejot un sajusties jauns, neskaitot gadus. Stipru veselību un daudz laimes Vijai Vētrai 103. dzimšanas dienā vēl arī Anete Lesīte, Alise Zālīte, Arķoms Kočarjans no Latvijas televīzijas.